Laila Vīksna, vadu uzņēmumu LV Vīte, viss par un ap personāla vadību. 30 gadu pieredze. Un tā kā tik ļoti ilgi jau esmu šajā vidē kā personāla vadītāja, tad tas ir viens no izaicinājumiem domājot par darbinieku motivāciju, jo viss nedara visiem. Un tad tas, man liekas, vislabākais, ko var piedāvāt, ka cilvēks pats var izvēlēties, kā viņš izmanto šos līdzekļus savā labā, ja, ko viņam piešķir uzņēmums. Un tad es vienmēr saku, Klau, vai tu bonus karti izmanto? Es saku, nē, kas tas tāds ir? Tas ir sarežģīti, ka tas ir laikietilpīgi un ka tas īsti neatmaksājas, jo gan grāmatvedībai papildus slodze, gan arī personāla vadībai. Un tāpēc viņi neizmanto šo piedāvājumu. Savukārt tā bonus karte ir lieliski to administratīvo slogu noņem. Galva nesāp, iedevu darbiniekam šo bonus karti un aizmirst. Tev nav jāsadala darbinieki pa kaut kādām kategorijām un jāpiedāvā katrai tai darbinieku vai nu tur pēc lojalitātes vai pēc snieguma dažādas tās priekšrocības. Bet tu vari piedāvāt tā, lai cilvēks pats izvēlās, kas viņam ir atbilstoši, un nav tas viss jāadministrē. Ja, tā kā pazūd vai nav jānodarbojas ar to, kas nav personāla jautājumi. Arī savu laiku, kad es strādāju, es atceros kaut vai to pašu transportu, ja vajadzēja. Tā ir lieka administratīva darbība, iegādāties to braukšanas karti tam darbiniekam, tālāk to visu noformēt un grāmatvedībā vēl ievadīt. Ja? Tagad par to es aizmirstu, tas vairs nav jādara. Un, ja darbiniekam vajag, viņš viņu nopērk. Ražošanas uzņēmumiem tas ļoti atvieglot, jo ražošanas uzņēmumi viņi nodrošina to pašu minimumu, un tad šis būtu arī labs veids, kā viņiem palīdzēt to noņemt to administratīvo slogu, piedāvājot kompleksi, ja, gan to apdrošināšanu, veselību, transportu. Ja, tā viņi tagad to dara katru atsevišķi. Uzņēmumi, kuros ir liels darbinieku skaits, jo tas prasa laiku. Mēs nevaram pieņemt vēl vienu cilvēku, kas ar to nodarbojas. Līdz ar to tas palīdz. Un vēlreiz atkārtoju tas, ka darbinieki var izvēlēties to, ko viņi grib. Nevis to, ko viņiem uzņēmums. Visiem nopērk vienādu apdrošināšanu, viņam varbūt to nevajag. Viņam vajag varbūt vairāk to sportu. Ja? Vai viņš labāk apēdīs kaut ko garšīgu par to naudu. Ja? Kad ir šī izvēles iespēja. Jo savu laiku es ar to nodarbojos, tad, kad izdomā atkal kādu jaunu šo labumu darbiniekam, tad ir tā, ka tas dara 20%, pārējiem tas nav aktuāli un otrādi. Ja? Tā kā bonus karte, man liekas, tā ir liela vērtība.